Man dažās ir tā, ka man gribētos tā, no aizbrauc mājās, piecās prom no darba, viss tev sestdienas svētdiena. Tas zini, tad neviens netraucēs, nav nekāda darba. Vienmēr lielākais darbs ir uz nedēļas nogalēm, kad pāršrā visi cilvēki atpūšas un ēd kūkas. Un tad ir tā, ka citi iet uz darbu, bet tu vari savā pāršajā pirmdienā gandrīz neko nedarīt. Visu mūžu man blakus ir bijušas kūkas, no bērna kājas man ir pirksti bijuši krēmā, kaut kas vienmēr ir bijis jāpalīdz. Es tā saku, ka es no trauku mazgāšanas esmu nu, tā kā uzkāpus pa karjeras kāpnēm. Es vienkārši turpinu ģimenes biznesu. Man ir svarīgi, nu, ka katrai tā lietai, ko mēs gatavojam, ir jābūt tādai, kā tu dod saviem draugiem, savai ģimenei, bērniem, nu to vislabāko. Jābūt, jātais kūks ir tā, kā tu to darītu sev. Kūks ir cilvēks, kuram ir garšas izjūta. Un ja tev pašām garšo, tad domāju, ka arī tiem pārējiem garšos. Man patīk, ka ir daudz darba. Jo tad es jūtu, ka tad ir jāstrādā. Tu zini, ka ir jāstrādā un viss. Man patīk daudz darbs, laikam. Nu, labi padarīt darbu, tas man patīk. Šobrīd man ir vajadzīga Latvija. Latvija kā daba, kā cilvēka šeit ir apkārt. Man ļoti patīk viņi. Man ļoti patīk Latvijas cilvēki. Man liekas, ka mēs paliekam arvien foršāki un atvērtāki. Jā, protams, ir ļoti daudz, kas mums neiet tik ļoti labi. Un dažādi ir cilvēki, bet es cenšos saskatīt un būt uz tās skaistā, uz tās pozitīvās pusi, kur cilvēki dara, grib un enerģijas pilni. Un man patīk cilvēki, kur ir ar vairāk enerģiju kā es un kur tu var tā priecāties. Un kur tu arī gribi kļūt tāds kā viņi. Man patīk straupa. Es vienkārši šeit dzīvoju. Nu, šis ir mans mājas. Šeit ir sākums vienkārši. Straupa ir sākums kūkām, aizkūkām.